nezinu, bērnībā sāk slēpot, lainām apnik, sāk lēkāt, un tā arī panisās viss ekstrēmais sports. Justīnas Zonnes aizkros, jeb leduskrosa piedzīvojums sākās pirms 5 gadiem, kad viņai palika 17. Tolaik sacīkstes bija Red Bull paspārnē ar iespaidīgu mārketingu un vizualitāti. Tagad, kad Justīnai ir 22 gadi, viņa pasaules kausa sezonu pabeigusi pasaules ranga 2. vietā. Sezonas gaitā viņa piedalījusies 6 sacīkstēs Austrijā, Francijā, Kanādā, ASV un Somijā. Visās viņa bija uz piedestāla, 2 izcīnīja uzvaru. Tomēr bailes ir klātesošas joprojām. Bailes sāks jau pie lidošanas. Tur viss jau sāks. Un tas ir viens no grūtākajiem, ko pārvarēt. Un, protams, ka startā arī tās bailes, ka tu jau nekad nezini, kāds ir ledus. Tur izbrauc visi tie 64 vīrieši kāds 4 reizes, un tas ledus pie sievietēm jau ir pilnīgi sadragāts. Un, ja tu pa treniņos jūties labu strastu, tu nezini, kā būs un kur vispār ir kāda bedra. Vai, un, tur reāli tāda milzīga cauruma ir parasti. Un, tu nekad nezini. Tur tās bailes, ka tev ir baila izgāsties, ka tu nokritīsi un, principā, tu nokrīt. Ir grūti atpakaļ tikt un tad panākt viņus. Atšķirīgi no trases. Justīna ir slaida auguma, izteikti garāka par konkurentēm. Tam ir gan plusi, gan mīnusi. Plusi ir tas, ka jā, man viens atspēriens, varbūt viņām ir kaut kādi 2-3 atspērieni. Un vēl mīnus varētu būt tas, kas es gara. Un ir grūti varbūt būt zem visās, ka es laiku neesmu pietupusies. Kaut kā man liekas, ka es ritīgi esmu pietupusies. Un, tas vienīgais tāds mīnus, kad man vajag vēl ietupties un nu jā, tā stabilitāte varbūt mazāk, ja tu esi garāks. Vasaras laikā Justīne treniņiem izmanto pump track trases. Ziemā visvairāk laika tiek pavadīts iekštelpu parka The Spot rampās. Neizpaliek arī muskulatūras stiprināšana un darbs trenažieru zālē. Uzcel augstāk bišķi kājumu, kad ej. Vienīgā pastāvīgā leduskrosa trase pasaulē atrodas Maskavā. Pārējās tiek uzbūvētas pirms sacensībām. Retāki un ekskluzīvāki treniņi Justīnei ir uz ledus hokeja laukumā. Tas ir tāds retums. Tas nav tik daudz. Arī, nu, publiskās tas arī variants. Arī. Nu, sezona sākas ziemā, tāpēc nesanāk uz kādiem ezeriem vai kā. Tāpēc jau vajag rudenī uzreiz to ledu. Un vienkārši mācīties tehniku, kā slidot pareizi, un arī kaut kāds čēršu josas, un es kaut kādu vingrinājumu uz ledus, tur sprintiņu, un arī izturību. Parasti tas vien, dažreiz brālēns atnāk līdz, lai ir ko tā kā sacīkst uztaisīt, un trēners uz ledus ir arī. 2 Covid gadi sakrita arī ar lielā sponsora Red Bull aiziešanu no leduskrosa. Taču zemākais punkts esot pārvarēts un sacensības atzimušas. Vīru sacīkstēs ap 60 dalībnieku esot katrā sacīkstē. Sievietēm gan mazāk. Sezonā kopumā piedalās ap 40 dāmām, bet vidēji posmā mazāk par 20. Nu, man laikam visvieglāk no visām ir pa visiem tiem tramplīniem lēkāt. Un tas ir mans tāds plus. Vai teikt, ka mīnus ir slidošana bišku cīt, jo man nav nekādas slidošanas aizmuguri, backgrounds aizmuguri, jā. Cik, man liekas, ka es pa sniegu braucu. Tas vairāk nāk no dēļu sportiem vai nu, vispār, kas man saistīts slidošanu. Vienīgi šis ir tuvākais, kas ir. Justīne profesionālā līmenī fotografē, bet vēl viens sirdsdarbs viņai ir laika pavadīšana kopā ar bērniem, kam vajadzīga palīdzība. Jā, mēs darbojamies ar bērniem no Ogres, kur ir no dienas centra. Vienkārši katru sestdienu nākam, mums spots ļoti nāk pretī. Varam pa brīvu vienkārši braukāties un dot viņiem tās zināšanas, kas mums ir ekstrēmajā sportā. Tur ar slidām vai arī ar skūteri, riteni, skate, ar visu. Iepazina viņas nometnē Hope, kur ir parasti bērni, kuriem ir vienkārši grūtāk dzīvē. Un tad es tur fotografēju, filmēju, sanāk 2 nometnes pēc kārtas parasti. Ir pusaudžu bērni, vienā fotografē, vienā filmē. Un tur arī iepazināja lielāko daļu no tiem bērniem, pēc tam mēs tur gājām uz pamtrakiem. Un tu noskaro viņu intereses un pēc tam sakontaktējies. Un svarīgi tas, ka viņiem paliek labāk. Tas ir. Un, protams, dod prieku, jo ir
kopā ar ko pabraukāties, un tas vairāk tā, nu, pačumoties. Es jau nevajag, ka es viņus tur trenēju, bet es vairāk par draugam un tā. Sports pašas priekam. Panākumi ir kā piedeva tam. Arī finansiāli pat uzvarētājs saņem balvu vien pāris vakariņu vērtībā. Justīnas Meika līdz šim labākā balva uzvarētājai bijušas skrituļslīdes. Ar to prieku darīt to visu. Nevis, ka tev ir iekals, ka tu gribi būt pirmais, un ja tu esi pirmo, tev nesanāk, tu tur dusmojies. Bet, kad pieņem to, ka ir labi būt otrajam vai trešajam, vai vienkārši, ka tas ir tā jābūt, un jā, tu tā audzi kaut kā.